Par vēsturi parasti runājam, apskatot lielus notikumus. Šādi stāsti liekas visinteresantākie. Taču tā varam palaist garām to, kā šo laiku redzēja parastie iedzīvotāji. Lielākoties vēsturi lasām tikai par lielu karavadoņu, politiķu un revolucionāru dzīvēm. Tomēr vēl nemaz netik sen lielāko daļu iedzīvotāju Latvijas teritorijā un arī citviet Eiropā veidoja zemnieki, kuri bija izkaisīti lielā skaitā ciemu visos zemes nostūros. Ja nepaskatīsimies arī uz šo cilvēku dzīvēm, var rasties nepareizs priekšstats par šiem laikiem un galu galā arī par pašiem svarīgajiem notikumiem, kas tobrīd risinājās. Tādēļ šajā raidījumā nolēmu apskatīt dzīves gājienu gadsimtu gaitā kādā mazāk zināmā vietā Latvijā, Sēlies novada Biržu ciematā un tā tuvākajā apkārtnē, Salā un Sēlpilī. Paskatīsimies, kā attīstījās rūpniecība hercoga Jēkaba laikā, kā birzieši saskārās ar lielajiem karagājieniem un slimībām, kā tie strādāja, mācījās un centās uzlabot savu dzīvi. Stāsti ņemti no grāmatas Laika saknes vērojot vēstījums par Salas novadu. Ceru, ka tas ļaus savādāk paskatīties arī uz notikumiem mūsdienās. Lielu rosību un strauju saimniecisko izaugsmi Kurzemes zemgales hercoga Jēkaba valdīšanas laikā piedzīvo Birži. Tas ir feodālais saimniekošanas laiks, kad visu ražo patēriņam savā zemē un tikai pārpalikumu izved uz ārzemēm, lai varētu iegūt līdzekļus jaunu ražotņu ierīkošanai. Pie Podvāzes upītes nodibina stikla manufaktūru. Ziemeļs Usies lejastecē uzbūvēt dzelzs kausēšanas cepli. Darbojas arī vara kausētava, enkuru un naglu kalve, virpotava, zvanu un lielgabalu lietuve. Manufaktūru vajadzībām izcērt mežus. Dzelzs ceplim zemnieki pieved purva rūdu no tuvākās apkārtnes. Birži kļūst par rūpnieciski attīstītu vietu. Kā vēsta Jurjēvičs grāmatā hercoga Jēkaba laikmets Kurzemē, Biržu dzelzceplis ir pieskaitīts pie sava laika lielākajiem uzņēmumiem. Tikai attālums nospiež tā ražojumu cenas. Biržu purvos atrod purva rūdu, kurai ir viszemākais dzelzs saturs. Kļūst iespējams metāla tehnoloģijas zinātnē izmantot izrakteņus, šādējādi iegūstot dzelzi. Turpat darbojas arī naglu un enkuru kaltuve, lielgabalu lietuva, kālie un ziepju vārītava, stikla kaļķu un darbas ceplis, tērauds ceplis un virpotava, kopā uz 12 gaņģiem. Šie domēņu iecirkņi uzņēmumam dod tik nedēļas 12 zirdzinieku un 12 kājinieku, kā klaušu strādniekus. Vietējos ražojumus transportē pa Ziemeļu Susēju uz Daugavu un pārdod arī Lietuvai, Polijai un citām Rietuma Eiropas valstīm, Rīgai un Krievijai, ar tiem apgādā arī visu Augšzemi un Latgali. No Jaunjelgavas uz Biržiem tirgotāji sūta sāli, tabaku, cukuru, rīsus, audumus, siļķes un citas preces, aptuveni 800 vezumu gadā. Biržu manufaktūrai darbību pārtrauc Zviedru ienākšana. 1660. gadā atjaunoto biržu cepli vēlāk nodot Stroma pārziņā. Bet samērā tālais transporta ceļš un vispārējie politiskie apstākļi izrādās liktenīgi. Jau 1671. gadā ir gandrīz tikpat daudz izdevumu, cik ieņēmumu. Izdevumi 1200 florēnu amatnieku algām un ieņēmumi 1365 florēni. Kaut gan ražo 3 reizes mazāk nekā agrāk un uzņēmums ir izrentēts. Vēlāk hercoga Frīdrika Kazimira laikā ceplis strādā mazākā apmērā. 1699. gadā Stroms atsakās no savas rentas līguma, un hercogs Ferdinands cepli izrentē kādam kurzemniekam Velingam, kurš šeit nodarbina beļģu amatniekus, bet aiz nemākulības nespēja cepli labi vadīt un nonāk maksāšanas grūtībās. Rietuma Eiropā plosās 30 gadu karš, tas ietekmē rūpniecību. Sīkās Kurzemes manufaktūras nespēja konkurēt ar lielajām Eiropas manufaktūrām. Ražojumus var izvest tikai uz Lietuvu un Poliju. Rūpniecības uzņēmumu darbu pārtrauc lielais Ziemeļu karš. Hercoga Jēkaba manufaktūru darbības laiks tiek minēts kā visražanākais posms Biržu vēsturē.
Lielus zaudējumus nodara Poļu-Zviedru kara pirmais posms. 1625. gada 26. augustā Zviedri ieņem Biržus. Kā dokumentē vēsturnieks H. Strots, sākas sērgas un apmirst gandrīz puse vietējo zemnieku un daļa Zviedru garnizona Biržos. Vienlaikus Poļu vienība uzbruk Sēlpilī. Tikai 1630. gadā Zviedrija ar Kurzemes hercogisti noslēdz līgumu, iegūstot tiesības ņemt muitu Kurzemes ostās. Uz zemnieku pleciem gulstas lielas nastas, nevien Poļu un Zviedru karaspēka apgāde un transports, bet tos posta abu pušu karojošie karavīri un dažādas sērgas. Lai gan tirgus tradīcijas nāk jau no pirmskristietības laika, visplašāk tirgus uzplaukst hercoga Jēkaba valdīšanas posmā. Pirms kristietības periodā nedēļas dienā vēl nav sava nosaukuma, jo cilvēks nav izdomājis nedēļu. Tolaik laiku skaita tikai mēnešos, pēc mēnesis kalendāra. Ir pārāk daudz dienu, lai katrai no tām dotu savu nosaukumu. Tirgošanās dienas pašos pirmsākumos notiek katru 10. mēneša dienu, kādreiz katru 7. vai 5. mēneša dienu. Šajās dienās neviens nestrādā, ļaudis satiekas, lai tirgotos un noturētu reliģiskos rituālus. 16. līdz 17. gadsimtā apkaimes muižnieki savās muižās tura amatniekus un ar viņu precēm mēģina izkonkurēt cunftes, izstādot gada tirgos un tirgus miestos šādas preces par daudz zemākām cenām. Kurzemes hercogs stingri raugās, lai tiek ievērots 1606. gada 14. februāra Seima lēmums, kas aizliedz muižas amatniekiem pārdot pilsētās tādas lietas, ko var izgatavot attiecīgās pilsētas amatnieki. Īpaši vastslāvju, jeb meteņu tirgus tradīcijas ir ļoti bagātas. Meteņu svinēšana un tirgus rīkošana ir sena, tā minēta jau 1354. gadā. Visa kulminācija sākas 3. dienā un ilgst 8 dienas ar grezniem mīlestiem, viesiem, mūziku, izjādēm, parādēm, dejošanu un dzīrošanu. Tirgus dienā galvenā akcija ir rāpšanās stabā. Staba galā novietotajā skuju vainagā atrodami visādi gardumi un arī dažādas nevadarīgas lietas, piemēram zābaki un drēbes. Stabā var rāpties jebkurš un gribētāju nekad netrūkst. Pārējiem ir lieliska izklaide vērot rāpšanos stabā un reizēm arī apmētāt kāpējus ar āboliem. 1708. gadā ir tik barga ziema, ka zemē krīt nosaluši putni. 1709. gadā nāk lieli pavasara plūdi, kas aizskalo Biržu ēkas un saposta arī Jēkabmiestu. 1710. gadā vasarā plosās spēcīgi negaisi. Tas nav viss šajā niknajā gadsimtā. Virsū nāk mēra epidēmija, kurā izmirst ļoti daudz iedzīvotāji. Mēris izposta arī lielāko daļu manufaktūras. Kad gatavojas atjaunot Biržu dzelzcepli, nomirst visi beļģu, jeb valoņu amatnieki, līdz pēdējiem, sākot ar cepļa meistaru Depjē. Nevienu īstu kungu Kurzemē toreiz neatrod, un Biržu ceplis savu darbību izbeidz, jo rentnieks, kas 1707. gadā pārņem Biržu domēni, par rūpniecības atjaunošanu vairs neinteresējas. Klaušinieki salas muižā. Par šo laiku atrodamas ziņas par salas muižu. H. Strots raksta, ka tolaik salas iedzīvotājus dēvēja par seloniešiem, saloniešiem, soloniešiem. Zemniekiem jāpilda klaušas, jādadzina līdumi. Klaušas tolaik dalās kārtējās klaušās, izstrādes klaušās, jeb riežās, kroņa klaušās, pagasta klaušās un šķūtīs. Par vissmagākajām atzītas kārtējās klaušas. Tajās katrai saimniecībai muižas darbos uz nedēļu jāsūta viens zemnieks ar zirgu un viens līdzinieks, kas iet kājām. Klaušiniekiem jāstrādā stingrā vagara uzraudzībā. Piespiedu darbu arī salas muižas zemnieki visādi mēģina apiet. Ir ziņa, ka salas muižas īpašnieks 1768. gadā sūdzās, ka zemnieki klaušā sūta pusauģus, kuri knapi spēj cūkas ganīt. Bet uz zemes aršanu muižā ierodas ar vājiem zirgiem, kas nespēja apart noteikto zemes daudzumu. Neapartā zeme jāturpina art nākošās nedēļas klaušiniekiem. Neražīgo klaušu dēļ vairāki zemnieki iekrīt parādos. Muiža viņiem atņem govis un zirgu.
1780. gada Salas muižas revīzijā atzīst, ka zemnieku stāvoklis nav tik slikts. To ļoti pasliktinājušas garāmējošās karaspēka vienības, kas prasīja lielas transporta klaušas un citus palīgdarbus. 1773. gada 28. septembra rīkojumā var lasīt, ka salas zemnieki Kulpēns, Andrejs Brūveris, Juris Keirāns, Pēteris Droškāns, Breķe, Ziemnieks un citi, līžot līdumus aizdedzinājuši mežu, aizdegušās 30 pūrvietas meža. Vairāki zemnieki, baidoties no soda, aizbēguši. Saķerties sodīti ar 6 pāriem rīkšu. Jaunietis Ancis sodīts ar dažiem pletnes sitieniem. Zemnieki ir pilnīgi atkarīgi no mužniekiem. Tos var pārdot, pirkt, dāvināt. Sēlpils Manrichters, Ernsts Haudlings, 1740. gada 3. jūnijā nodot Biržu muižas īpašniekam Gerhardam Zasam Ķīlas valdījumā Lašu muižas zemnieku Jāni. Paiet gandrīz vienas paudzes mūžs, kamēr zeme atkopjas pēc lielā mēra. Taču Francijas imperators Napoleons Bonaparts jau sācis karu. 1812. gadā Napoleona karapulki virzās uz Krieviju un atpakaļ savu Jēkabmiestu. Siro un posta visā apkaimē, nepaiet garām Biržiem. Viena no Napoleona armijas daļām karavīriem dodoties uz Maskavu apmēram pusgadu nometinās Daugavas kreisajā krastā. Sākumā latviešu zemnieki francūžus uzņem ļoti laipni, jo cer, ka viņi nāgadami no zemes, kurā nav dzimbūšanas, atnesīs brīvu arī iekrotajā zemē, bet kļūdās. Zemniekiem tiek uzliktas vēl papildus klaušas. Birzieši izrāda pretošanos, aizdedzina riju, kurā guļ franču karavīri. Pēc Napoleona armijas postījumiem, kad franči ieņem Biržus, aizvedem līdz Jēkabpilī, kāds Rautenfelds, būdams Krievu armijas virsnieks, kapteinis, iegādā pagastam zaudējumu atlīdzību ap 40 000 rubļu, kas glabājas Jelgavā varbūtējiem bada gadiem. Vēlāk šo naudu izdala vietējiem iedzīvotājiem. Te nu pēc Napoleona kariem uz laiku atstāsim Biržu vēstures stāstu. Nākamajā raidījumā plānoja apskatīt, kā Biržu un salas apgabalu iedzīvotāji sagaidīja 19. gadsimtu, kurā tika ielikti aizmetņi lielajai latviešu atmodai. Šajā kanālā apskat dažādas ar vēsturi, valodniecību un dažādiem sabiedriskajiem procesiem saistītas tēmas. Atstāšu komentāros norādes uz līdzīga rakstura raidījumiem. Ja tevi tas interesē, iesaku abonēt šo kanālu un apskatīties citus ierakstus tajā. Labprāt dzirdētu arī tavu viedokli par raidījumos apskatītajām tēmām, kuru aicinu atstāt video komentāros. Ar to arī vēlos atvadīties līdz nākamajam raidījumam. Visu labu!